Labrīt un sveicu jūs šajā piekdienas rītā. Šodien mēs lasām no 119. psalma no 57. līdz 64. pantam. Mans uzdevums, kungs, ir, to es atzīstu, turēt tavus vārdus. Es tevi lūdzu no visas sirds. Esi man žēlīgs pēc savu apsolījumu. Es esmu pārdomājis savus ceļus un vēršu savus soļus atpakaļ pie tavām liecībām. Es steidzos bez kavēšanās pildīt tavus baušļus. Bezdievi apmetuši ap mani valgus, tomēr es neaizmirstu tavus baušļus. Nakts vidū es ceļos, lai pateiktos tev par tavas taisnības tiesam. Es esmu draugs visiem tiem, kas tevi bīstas un kas pilda tavus pavēles. Zeme ir pilna, kungs, tava žēlistības, māci man tavus likumus. Šie vārdi ir tik ļoti skaidri. Mans uzdevums, kungs, ir to es atzīstu, turēt tavus vārdus. Tas ir mūsu uzdevums, turēt Dieva vārdus. Es tev lūdzu no visas sirds, esi man žēlīgs pēc savu apsolījumu. Un tas salmis saka, es esmu pārdomājis savus ceļus. Un es vēršu savus soļus atpakaļ pie tavām liecībām. Kad bija pēdējā reize, kad tu pārdomāji savus ceļus? Un redzēji, ka tu esi kaut kur nomaldījies, varbūt pat mazliet. Un tev bija jāvērš savus soļus atpakaļ pie Dieva. Ir svarīgi regulāri sevi pārbaudīt un pārbaudīt, vai mēs staigājam par Dieva bauslības ceļu, vai mēs staigājam par viņa vārda ceļu. Un ja mēs kaut kur esam noklīduši, ka mēs nožēlojam un vēršam savus soļus atpakaļ pie Dieva, pie viņa vārda. Es steidzos bez kavēšanas pildīt tavus baušļus. Bez Dievi apmetuši ap mani valgus, tomēr es neaizmirstu tavus baušļus. Ļoti svarīgi ir neaizmirst Dieva vārdu un turēties pie tā. Nakts vidū es ceļos, lai pateiktos tev par tavas taisnības tiesam. Kad tu pamodies par nakti, ir labi mēģināt vērst savus domas uz Dievu un pateikties viņam par visiem viņa labiem ceļiem. Daudz cilvēki pamostas par nakti un viņi rūpējās un raizējās un pārdomā visādas problēmas un lietas. Bet labākais ir, ja tu pamosties par nakti, vērst savus domas pateicībā uz to kungu un viņš dos tev atkal saldu miegu. Es esmu draugs visiem tiem, kas tevi bīstas un kas pilda tavas pavēles. Ne tik vien mēs esam draugi tiem, kas bīstas Dievu, kas staigā to pašu ceļu ar mums. Bet ja mēs esam Kristu, mēs esam vienas ģimenes locekļi. Mēs esam māsas un brāļi. Un tā mums vajadzētu viens otrā arī saredzēt un atbalstīt. Zeme ir pilna, kungs, tava žēlistības. Māci man tavus likumus. Kad mēs lūdzam, lai Dievs māca mums savus likumus, viņš labprāt šo lūkšanu atbild. Un tāpēc mēs katru dienu atveram viņa vārdu, lai mācītos vairāk un vairāk par viņu. Izlūksimies tagad viņa svētību. Dārgais un mīļais debes Tēvs, paldies atkal par jaunu rītu, par jaunu dienu. Ik rīts tava žēlistība ir jauna. Esam pateicīgi tev par visu, ko tu mums dod. Esam pateicīgi tev, kungs, par taviem vārdiem. Mēs atzīstam, ka mūsu uzdevums ir pildīt tavu vārdu. Mēs arī apzināmies, ka mēs paši savā spēkā to nespējam darīt. Un tādēļ mēs izlūdzamies, pildi mūs no jauna šodien ar savu svēto gāru. Pildi mūs ar savu vārdu. Kungs, palīdz mums, lai mēs tiešām turam tavus vārdus, lai mēs turam tavus baušļus. Parādi mums, ja mēs kaut kur esam nomaldījušies no ceļa, esam aizgājuši sānus kaut kur. Un palīdz mums tad atkal atgriezties pie Tevis. Lai mēs turam Tevi vienmēr acu priekšā. Lai mēs būtu kā Pāvils, kas teica, dzenos pretīm mērķim, aizmirstams to, kas aiz manis, stiepdamies pēc tā, kas priekšā. Kungs, palīdzi mums, ņem mūs pie rokas un vadi. Mēs aizlūdzam, kungs, par šo pasauli, kurā dzīvojam. Mēs redzam, kad ir tik daudz nāves, tik daudz grūtības, tik daudz slimības, tik daudz problēmas, tik daudz sāpes, rūpes un raizes. Tik daudz asaras tiek lietas, tik daudz bēdas. Kungs, apžēlojies. Kristus, apžēlojies. Kungs, apžēlojies. Mums ilgas ir pēc tās dienas, ka būs jauna debes un jauna zeme.
Un vairs sliktas ziņas nebūs, nekas negatīvs nebūs. Nebūs vairs slimības, nebūs vairs nāve, nebūs vairs šķiršanās. Debes Tēvs, mēs nododam sevi Tavās rokās. Zinādam, ka Tavas rokas ir labas rokas, un nododam Tev viss, kam ir kāda vajadzība. Aizlūdzam par kādu, kas Tev vēl nepazīst. Lai šī būtu tā diena, kas sirds atveras Tev. Kungs svētī ir katru klausītāju, un uzklaus tagad, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīga, ceru, ka tas būs atkal rītdien.